Re, viss ēters ir te! Valkas novada Kārķu un Ērģemes pagasta apzināti vairāki 10 īpašumu, kas stāv tukši, un īpašnieki būtu gatavi tos pārdot. Kādam no tiem jaunu saimnieku jau izdevies atrast, bet lai pēc iespējas vairāk ēkās atkal valdīt dzīvības, sarīkots pirmais brauciens pa neapdzīvotajiem lauku īpašumiem. Tad, kad piemēnes ir Rīgā noziedējuši, tad tikai mums sniegs nokūst. Pirms došanās ceļā pa tukšajiem lauku īpašumiem, tā ar nelielu humora devu par laikapstākļiem Ziemeļvidzemē, interesentus iepazīstina Ērģemes un Kārķu pagastu pārvaldnieks. Katram iedots arī saraksts ar vietām, kurp dosies, un īpašuma kontaktpersona vēlākai saziņai, ja par to radusies interese. Tepat ir bijusi tik intensīva dzīvošana, ka dzīvojuši pa cilvēku pirtiņā. Jā. Pirtiņā tas ir, kura skaitās pirtiņas tā galā. Jā, tā, kas vairs nāk rādīt pirtiņā. Tūrē iekļautie īpašumi dažādi, gan labākā, gan sliktākā stāvoklī, arī pēc sava novietojuma un ar lielāku vai mazāku zemes gabalu. Tik dažādi arī esot interese par īpašumiem laukos. Ir cilvēkiem, kuriem interesē tikai ciemata centrs, ir cilvēki, kuriem tieši vai kaut kāda mežu malu, kur vispār nav pieejama nekāda sabiedrība apkārt un kur viņi ir tā kā noslēgtā vidē dzīvo. Ir cilvēki, kuriem vai kaut ko sēno ar vēsturi salpu, ir, kas atkal meklē tieši kaut ko jaunāku un mazāku ieguldījumu jāveic. Gribas dzīvot mierīgāk laukos un skatām māju dēlam. RTV stāsta viena no tūras dalībniecēm. Pirms 3 gadiem atgriezušies no Lielbritānijas, šobrīd dzīvo Valmieras novada Sadā. Pēc jau vairākiem apskatītiem īpašumiem viens licies cerīgāks, bet jādomā. Locīvi, kas arī, kāpēc tagad tā kā piesaistījāmies tieši šitam braucienam? Tāpēc, ka šausmīgas jau ir cenas, nenormālas cenas, no neiespējamas. Ja? Un varbūt tiešām labāk kaut ko ir atjaunot, ja vai ir iespējams atjaunot, un pa kaut kādu samērīgu samaksu, jā, saprātīgu. Nu, man interesē tieši lauku viensētā ar iespēju dzīvot, ar iespēju saimniekot kaut kādu arī, nu, meža gabaliņš. Pagaidām tas vairāk ir kā izpētes brauciens, lai vispār saprastu, kādā stāvoklī ir īpašumu un ko piedāvā, piebilst Roberts. Tikpat bēdīgā, cik mēs bijām tagad pēdējā. Pamesto māju braucienā interesantiem bija iespēja apskatīt 11 īpašumus pārsvarā Ērģemes pagastā, bet pati ideja meklēt šādiem īpašumiem jaunus saimniekus, uzrunājot to īpašniekus, aizsākās pērn rudenī Kārķu pagastā. Tur no aptuveni 30 neapdzīvotajiem īpašumiem līdz reālam darījumam pārdošanai nonāca 5. Elīna Lapiņemvats, Mosakovskis, Vidzemes televīzija.